Re, viss ēters ir te! Jau tuliņ 1 minūte pāri 7, Kurzemē un Vidzemes rietumos iestājies neliels atkusnis. Tur šorīt temperatūra daudziet plus 1, plus 3 grādi, bet Kurzemes dienvidos un pārējā valstī mīnus 1, mīnus 6, Daugavpils apkārtnē pat mīnus 7 grādi. Dažviet Vidzemē sīki nokrišņi un tādēļ tur ceļi aplidojuši. Arī dienas pirmajā pusē vēl Vidzemē turpināsies neliela nokrišņi. Pārsvarā tas būs sniegs, slapš sniegs, Vidzemes rietumos arī smidzinošas lietus, bet pēc tam debesis skaidrosies un lūk redzam plašā nokrišņu zonu, kas Latvijas čārsos nākamajā naktī atnesot atkal un plašu aplidojumu. Gaisa temperatūra priekšpusdienā no plus 1, plus 3 grādiem piekrastē līdz mīnus 5, mīnus 7 grādiem Latgalē, bet dienas gaitā kļūs vēsāks un vakarā jau visā Latvijā atkal būs atgriezies sals. Rīgā nokrišņi nav gaidām, šodien uzspīdēs saule, šobrīd temperatūra ap mīnus 1, mīnus 2 grādiem, bet pēcpusdienā un vakarpusē kļūs vēsāks līdz mīnus 6, mīnus